Kas gan nezina mazo Ansi? Tas būtu brīnums, ja kāds teiktu, es nezinu, kas mūsu pusē tas ir. Un jāsaka tā, es brīnos, ka jau sen viņš nav pieteikts konkursam par sakoptu vietu ar ļoti savdabīgu ievirzi. Ja? Jo te es tā jūtos gandrīz kā muzejā un varu apbrīnot to cilvēku prasmi atrast katrai skulptūrai vietu, katram vecam priekšmetam vietu, arī jaunām lietām atrast vietu. Ja? Te ir tik liela daudzveidība un var tikai apbrīnot tos cilvēkus, kas to visu ir radījuši. Un es domāju, ka katrs iegriežoties ne tikai paēst pusdienas vai vakariņas vienalga vai atpūsties vai kā, var justies gaidīts ar šo ļoti lielo daudzveidību, pa kuru var pastaigāt. Tas nav tikai augi. Te nav daļdārs parastā izpratnē. Tas ir mūzejs dabā, ja tā varētu teikt. Un par šādu vietu mums ir tikai jāpriecājas. Jāsaka, te ir padomāts gandrīz par augu vēlmēm, ne tikai par to, kā viņš izskatās, bet kā viņš labi aug šādās nojumēs petūnijas, jo tas pat septembra vidū tik skaisti ziedošas. Ja? Un te pat tās blakus mēs redzam atkal cita veida veidojumus un par katru to ir piedomāts tātad atrast pielietojumu.